ir darba nedēļas pēdējā diena. Klāt arī mūsu raidījums. Šoreiz jūs tajā redzēsiet. Nelaime Lībagu pagastā lieto lokāli, domā globāli, lai Leires dienas talsos cilvēki izbaudu silto vasaru. Šoreiz mums raidījums jāsāk ar sēru vēsti 7. Augustā ap pulkstens 19:25. Talsu novada Lībagu pagastā bojā gāja divas meitenītes. Nelaimes faktu konstatējis jaunbūves īpašnieks ierodoties mājās. 7 un 10 gadus vecās meitenes bija ieradušās no kādas daudz dzīvokļu mājas, lai nopeldētos. Pirmām kārtām es gribu izteikt līdzjūtību cietušajām ģimenītēm par šo notikušo nelaimi un par šo milzīgo traģēdiju, kas ir katrai ģimenei. Mēs jūtam līdzi. Informāciju mēs saņēmām neoficiālu. Par šo notikumu nebija mums oficiālas informācijas, ko mēs vēlamies arī vērst varbūt attiecīgo valsts iestāžu uzmanību, kad šādai informācijai operatīvi būtu jānonāk atbildīgo iestāžu rīcībā, lai mēs varētu operatīvi rīkoties un sniegt, jo uz baumu pamata mēs tas nebūtu ne ētiski, ne pareizi to darīt. Par šo informāciju vērsāmies valsts policijā, noskaidrot jau konkrētus faktus, pārbaudījām datu bāzē informāciju, noskaidrojām dzīvesvietas un devāmies pie šīm ģimenēm jau dzīvesvietā. Tā kā dzīvesvietā ģimenes nebija sastopamas, kontaktējamies telefoniski, esam vienojušās par nepieciešamo palīdzību, par sniedzamo palīdzību, gan psiholoģisko, gan materiālo palīdzību. Arī Talsu televīzija izsaka visdziļāko līdzjūtību ģimenēm. Līdz 8. Augustam Kurzemē viesojās partneri no Holandes, Somijas, Igaunijas un Latvijas, lai kopā mācītos. Projekta labākā prakse ilgtspējīgai attīstībai ietvaros 29 partneri viesojās pie veiksmīgākajiem Kurzemes amatniekiem un turisma uzņēmējiem. Projekta devīze Latvijā ir lieto lokāli, domā globāli, lai akcentētu Latvijas dabas resursu izmantošanu un amatniecības popularizēšanu. Projekta mērķis ir iesaistīt un dot jaunas zināšanas cilvēkiem, kas nodrošina pieaugušo izglītību, lai sekmīgi risinātu aktuālas problēmas – sociālo nacionālo integrāciju, minoritāšu iekļaušanās sabiedrībā, vides izglītības un vidē draudzīgas saimniekošanas popularizēšanu. Šis mācību brauciens notiek Gruntvīga projekta ietvaros. Un šī projekta ietvaros ir paredzēts, tātad ir 4 partneru valstis, kas piedalās projektā, un projekta doma ir par labiem piemēriem ilgtspējības veicināšanai. Mums bija pirmais brauciens uz Nīderlandi, un šobrīd mūsu partneri no Somijas, no Igaunijas, no Nīderlandes ir šeit Latvijā. Un mēs rādām viņiem savus labos piemērus. Tagad tas ir kā 4-5 dienu brauciens, mēs izvēlējāmies vienu Latvijas novadu. Mēs nevaram apceļot visu Latviju. Mēs izvēlējāmies Kurzemi. Un Kurzemē mēs esam bijuši apmeklējuši Pāces Vilnas pārstrādes fabriku. Tad mēs ciemojāmies pie tēlnieka Igurda Baņķa, kurš arī vienlaicīgi strādā ar jauniešiem un ir vienkārši harizmātiska persona. Šobrīd mēs esam šeit Pedvālē, Brīvdabas mākslas muzejā un arī citās vietās. Mūsu devīze ir lieto šeit produktus lokālos, kas ir šeit uz vietas, vietējās lietas, bet līdz ar to tu dod ieguldījumu arī visā pasaulē, ka, teiksim, cilvēki uz vietas, tur, kur viņi ir, rada no tā, kas ir šeit uz vietas un arī līdz ar to dod labumu gan apkārtējai sabiedrībai, gan arī dabai. Un arī Pedvālē mēs redzam šādu te piemēru, ka tiek izmantoti dažādi pieejami līdzekļi, lai radītu brīnišķīgus mākslas priekšmetus. Un, protams, katrs šis objekts, katrs šī vieta ir izvēlēta ar domu. Jā, viennozīmīgi katrs no šīm tikšanās reizēm, jo katrā vietā mēs ne tik daudz apskatām, cik mēs tiekamies ar cilvēkiem. Projekta laikā daudz tika runāts arī par integrāciju, tāpēc partneri viesojās arī klasēs, kurās strādā ar romu tautības bērniem. Uz vairākiem projekta dalībniekiem pozitīvu iespaidu atstāja Igurds Baņķis, kurš esot labs piemērs darbam ar bērniem.
Ir jauki būt šeit, šeit ir plašumi, daudz iedvesmojoši cilvēki, daudz privātu iniciatīvu, un man tas liekas vienreizēji. Var just enerģiju šajā valstī, jo tā ir jauna valsts. Mēs apmeklējām vairākas nevalstiskās organizācijas un cilvēkus, kuri uzsāk paši savu biznesu. Viens, kas mani visvairāk pārsteidza, bija Igurds Baņķis Valdi Mārpelī. Viņš ir koka apstrādes meistars, lielisks cilvēks. Viņš ne tikai palīdz cilvēkiem iemācīties kokapstrādi, bet nodrošina nākotni puišiem, kuriem ir problēmas skolā. Projekta laikā dalībniekiem ir bijusi iespēja iepazīt arī pašus latviešus, un tas viņus iedvesmo piepildīt savus sapņus, jo viņi redz, ka Latvijā cilvēki kaut ko dara un domā par nākotni. Man patika redzēt, ka jums ir daudz vietu, kur cilvēki savu brīvo laiku var aktīvi pavadīt, ka ir tādas vietas, kur aiziet un kaut ko darīt. Bija jauki redzēt, ka ir tik daudz brīvprātīgo, piemēram, kas strādā ar bērniem no riska grupām. Cilvēki šeit ir aktīvi, un tas liek visiem justies labāk, ja ir ko darīt brīvajā laikā. Latvian people are so nice, relaxed people. Latvieši ir ļoti jauki un atbrīvoti, ir patīkami kopā strādāt. Šajā vizītē, kad paskaties apkārt, Latvija ir atbrīvota. Tu redzi relaksētus cilvēkus, un šī ir labi organizēta valsts, un tas ir lieliski. Ir lieliski to redzēt, un tāpēc mēs to mīlam. Es esmu sapratusi, ka jums ir spēcīgi cilvēki. Cilvēki, kuri var izdarīt praktiski visu, jo esmu redzējusi vairākus lieliskus piemērus, kad cilvēki savus sapņus pārvērš realitātē, kā šeit Pedvālē. Šī bija jauka pieredze, šobrīd ir tik daudz domu, ka ir grūti izvēlēties, kas man paticis vislabāk. Vairāki projekta dalībnieki Latvijā ir viesojušies vairākas reizes, un katru reizi ir var salīdzināt, kā valsts attīstījusies un kādas izmaiņas piedzīvojusi. Es esmu bijusi šeit iepriekš, bet uz īsu laiku. Es atceros Rīgu, un tas bija neilgi pēc Padomju Savienības sabrukuma, un tad Latvija bija pavisam citādāka. Apstākļi ir uzlabojušies, piemēram, viesnīcu biznesa. Mēs tajā laikā apmetāmies vislabākajā viesnīcā, bet tagad pat lauku sētas ir daudz labākas kā to laiku piedzvaižņu viesnīcas. Ir bijuši ļoti daudz uzlabojumi, un tas priecē. Visi projekta dalībnieki vizītes laikā ir guvuši labus iespaidus un idejas, kuras aiznes uz savām valstīm un iespējams daļu no tām realizēt. Projekta partneri maijā jau viesojās Holandē, oktobrī dosies uz Igauniju, bet nākamā gada februārī apmeklēs Somiju, kur mācīsies par lietu otrreizēju izmantošanu. Ar projekta dalībniekiem tikās Baiba Denberga, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija. 15. un 16. augustā Talsu novadā ieradīsies 8 ārvalstu delegācijas, lai kopā ar Talsu novada iedzīvotājiem atzīmētu Leires dienas. Delegācijas no Prieņiem Lietuvā, Sāremes Igaunijā, Utjarvī Somijā, Tel Avīv pilsētas Gruzijā, Alānijas Turcijā, Šķolkovas Krievijā un Leiras Dānijā ieradīsies jau nedēļas vidū, lai uzsāktu gatavošanos Leiras dienām, kuras notiks 15. un 16. augustā. Šī būs unikāla iespēja ikvienam interesentam iepazīt dāņu kultūru, tradīcijas un uzzināt ko vairāk par šīs valsts vēsturisko mantojumu, līdztekus ārvalstu viesiem atklājot arī Latvijai raksturīgo. 15. augusts, kas ir Talsu draugu diena, iesāksies pie Talsu novada muzeja, kur jau no 10:00 rītā notiks radošās meistara darbnīcas bērniem. Tās vadīs dāņu mākslinieki, kuri rādīs savai valstī raksturīgākās iemaņas amatniecībā 15. augusta vakarā. 15. augusta vakarā 18:30 notiks Leiras dienu un amatnieku paviljonu atklāšana, kas norisināsies pie Talsu tautas nama. Sanākušos uzrunās Talsu novada domas priekšsēdētājs.
priekšsēdētājs Aivars Lācrus un Leiras pašvaldības vadītāja Mete Tuborg, bet savus tautiešus ar improvizētu priekšnesumu sveiks amatierteātra pārstāvji no Glostrupas Dānijā. Pirmo reizi Talsu novadā ieradīsies delegācijas arī no Somijas un Gruzijas. Gruzijas delegācijas pārstāvjiem svarīgi ir gūt pieredzi par Latvijas valsts dalību Eiropas Savienībā. Tāpat visiem Talsu novada sadarbības partneriem būs iespēja iepazīt dāņu un latviešu kultūru, izbaudot tās atšķirīgās iezīmes klātienē. Tā kā Leiras pašvaldība pirms administratīvi teritoriālās reformas bija ilgstoši Ģibuļu pagasta sadarbības partneri, tad 16. Augustā tiks iestādīts simbolisks draudzības koks Pastendes parkā. Īpaši neredzēts notikums būs Princens Hvērvīga vēsturiskais šovs, kurā tiks atspoguļotas Dānijas vēsturiskās dzelzs laikmeta cīņas, izmantojot tam laikam raksturīgos kaujas ieročus un no Dānijas atvestos zirgus. Šo izrādi skatītāji varēs noskatīties trīs reizes, gan 15. Augusta vakarā pulkstens 20.15. skateparka, gan Dižmāras svētku ietvaros 16. Augustā pulkstens 11.14.30. Šodien jau svelme mazinājusies, bet mēs vēlējāmies uzzināt, ko par to domā iedzīvotāji Talsu ielās. Sakiet, lūdzu, kā jums patīk Latvijas karstums? Nu, jā, es tiek labi vispār, nav jau slikti. Tik jāpierādi. Nu, man laikam bišķiņ tā kā pagrūt. Diezgan dabūju cies īstabā vairāk sēdēt un meklēt kā dēni. Ļoti labi. Patīk. Nu, īpaši. Godīgi sakot. Un kāpēc tā? Man labāk ziem patīk un karstumā vienkārši tā nevar laikam brīvi jūsties īsti. Tā ir mazu bērnu, bet patika. Bērnu ēniņā, pati saulītē, sadalījām. Nepatīk. Pārāk karst. Man patīk labāk karstāks nekā augstās. Nezinu slikt. Kāpēc tā? Darbā karsts. Man ļoti patīk, bet manai meitai gan ne. Uzņem siltumu, ziem var pārdzīvot bez saušanas lielas. Man ļoti patīk. Galvenais tāpēc, ka papkur nav jāmaksā. Patīk. Tas ir forši, ja ir vesera kārtīgas. Magmā. Kaitai. Jā, nu labāk, ka būtu vesera. Ko ļoti patīk pēdiņās, jā, nu karsts ir, nu protams, nu smagi. Nu kā, nu karsts. Ret jau, kad ir tik karsts. Nu, bišķiņ pa daudz tā sauli, bet nu var iztikt. Nav nevainas. Patīk, ka man nosauļoties. Man ir tā patīk, var kurš nosauļoties vispārējiem, bet ēna labāk. Es kā pa karsts ir šos. Un kā vēl dzēties karstumā? Pa pierodi jau. Pierodi tāds darbs. Nu, man cirs. Uztaisiet dušu, piemēram, ja? Starp kokiem tādu skaistu. Principā mēs tikko karsts ir aiziem uz dušu. Principā, turpat arī upīte ir netālu, tā kā tas viss ir ļoti labi. Bez ūdens nekādīgi. Es labāk jau iet peldēties pa jūras. Es patīk man. Nu kā, es ildzējos. Es vairāk par ūdeni braucu pie meitas pa jūru. Sēž ūdenī. Tā. Uz jūru aizbrauc ar iespēju. Dārzā kādā pavēnī. Vispār labāk jau neiet ārā, bet nu, ja jāiet, tad jāiet, ja? Būtībā jau es sēžu pārsvarā mājās. Bet man gadās, ka jābrauc, un tad iznāk karstumā būt laukā, ja? Bet vispār jau jādzer daudz. Es dzīvoju viens pats, un tad es ādam kostīmā. Peldoties vakaros. Un man ir basēns, es basēnā sēžu. Nu, neko, zelt sāpēm, paņem iedzer. Cik var tik ēniņā, cik var tik mājās, un tas ir viss. Ūdenī, protams. Es esmu Osmas un es esmu ezerā no rīta un vakarā. Tā pie ūdena aizbraukt tur. Nu, kā teikt, pazaunajās, pasauļojās. Mēs esam pie ūdeņiem, uz ezeru, uz jūru. Katru dienu kaut kur, nu, pa dienu mājās dušā. Vairākas reizes bērni. Dzeram daudz ūdeni. Es saldējumu. Un dzert augstas dzermas. Jā, peldi klasē. Uz jūru braucam. Šodien tikai pa pilsētu staigājamies. Brīvdienās esiet uzmanīgi un atpūtieties ar prātu. Tiksimies jaunedēļ!